Kurš uzvarēs? Mī. Ko tas nozīmē? Trofīts. Kurš uzvarēs? Es domāju, ka es pats. Nu, vien, viņš tā domā. Kolni, kurš uzvarēs? Ezers vienmēr uzvarēs. Sandi? Kurš uzvarēs? Mikel, kur ir divi? Ūdenī! Suzamen? She is crazy or he is crazy? Nu, lai neteiktu, kad es nezinu, ka ko. Šajā ezerā zivtiņas ir... Līdu, ka ir maigāks. Skorpions. Tā jau ir cepums, jau ne? Nu, šties jau palielsim.